vinho lei asas. Šie mīlie brāļi, kas ir ņemti no visējā grāmatas baznīca šī 4. Gavēņa laika svētdienā, aicina mums priecāties par gaidāmo svētumu, par pestīšanas dāvanu, par žālstību, ka esam izredzēti, aicināti viņa mīlētie bērni. Ir tik daudz par ko pateikties, ietver pateicībā šo garīgās mūzikas koncertu, ietver pateicībā par to, ka varam apliecināt ticību, ka zinām mūžīgās dzīves ceļus, un ka šī dievkalpojumā mēs pagodinām Dievu, un Dievs atklāsies un īpašā veidā vienosies ar mums savā mīlestības derībā. Šī svētā visē lūkšu nodomi ir par Robertu Zuiku, lūdzot par viņa dvēseli, lūdzamies par Miliju Mariju, viņas nodomā pievienosim arī mēs lūkšanas vajadzības. Bija kāds lūgums īpaši par dzēnieci Astrīdu un Īvasku, par smagā stāvoklī. Ar visām mūsu vajadzībām varam nākt pie kunga un iesāksim šo mūsu aizlūgumu ar pazemīgu grēku nožēlu. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Mana vislielākā vaina, tāpēc es lūdzu visvētāko jaunu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani kungu un mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visiem, visvarenais un žālsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mūs ieved mūžīgajā dzīvē.
lasījums no Kroniku 2. grāmatas. Tajās dienās visi augstie priesteri un tauta vairojas savus grēkus, sekojot visām pagānu negantībām un apgānīja kungu namu, ko viņš bija iesvētījis Jeruzalemē. Un kungs, viņa tēva Dievs, akt caurumies un dienas pamācītams, sūtīja ar savu vēstnešu roku viņiem brīdinājumus, jo viņš žēlēja tautu un savu mājoku. Bet viņi izsmēja Dievu sūtus, nonievāja viņu vārdus un zoglājās par praviešiem, kamēr sacēlās kunga dusmas pret viņu tautu, vairs nebija glābā. Ienaidnieki aizdedzināja kunga namu, sagrāvīja ar zemes mūrus, nodedzināja visas pilis un iznīcināja visu, kas bija vērtīgs. Ja kāds izbēga no zobena, tas tika aizvests uz Babilonu un kalpoja ķēniņā un viņa dēliem līdz pat persiešu ķēniņu valdīšanas laikam. Tā piepildījās kunga vārdu, ko bija teikusi Jeremija muta. Kamēr zeme nebūs saņēmusi savus sabatus, tā visās posta dienās gulēs neskat, iekams nebūs apritējuši 70 gadi. Bet persiešu ķēniņu ir valdīšanas pirmajā gadā, lai piepildītos kunga vārdu, ko viņš bija teicis ar Jeremija muta, kungs pamudināja persiešu ķēniņu ir gārdu. Un tas lika pa visu savu valstu izsludināt arī rakstiski šādus vārdus. To saka Kīrs, persiešu ķēniņš. Kungs, debesu Dievs, devām visas zemes valstis, un viņš man pavēlēja uzcelt viņam namu Jeruzalemē, kas ir Jūdijā. Ja starp jums no visas viņa tautas ir kaut kāds, tad lai kungs, viņa Dievs, ir ar viņu un lai viņš dodas ceļā. Tie ir svēto rakstu. Svešajās
Tas ir notiesāts,
tādēļ, ka nav ieticējis Dievu vienpiedzimušā dēla vārdam. Bet tiesa ir šāda. Pasaulē ienāca gaisma, bet cilvēki vairāk iemīlēja tumsu nekā gaismu, jo ļauni bija viņu darbi. Katrs taču, kas dara ļaunu, ienīst gaismu un netuvojas gaismai, lai viņa darbi netiktu nopelti. Bet kas dara patiesību, tas tuvojas gaismai, lai atklātos viņa darbi, jo tie ir Dievā darīti. Saņēmuši žādestību. Tieši tad ir šis
prieks, ja mēs to apzināmies. Un to tad īpaši šodien mēs iepazīstam Jēzus sarunā ar Nikodēmu. Ir vairāk šādas sarunas, sarunā samārieti nākošajā nodaļā. Šī nodaļā mēs iepazīstam, kā šis jūdu tautas rakstu zinātājs, bet teiktu, teologs, pētnieks nonāk līdz patiesībai, kā Jēzus šī sarunā viņu izgaismo, kādā veidā viņš savu šo sarunu arī vēlāk kļūst par Jēzus sekotāju, par vienu no Jēzus mācekļiem. Un šim vīram ir daudz savu argumentu, daudz savu veidu arī aizspriedumu, bet tāpat laikā viņam ir liela interese. Viņš ir uzdrēšanājies atnāk pie Jēzus naktī un uzdot jautājumu, kas tad Jēzus ir, kā spēkā viņš to dara. Un šī sarunā Jēzus saka vārdus, kas patiesībā mums ir labi pazīstami un var rezumēt visu pestīšanas vēstu. Dievs tā mīlēja pasauli, ka deva viņam pēcdzimušo dēlu, lai viens, kas viņam tic, nepazustu, bet iemantotu mūžīgo dzīvi. Tā šā Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas 16. Pantā patiesībā varētu tikt rezumēts viss evaņģēlijas. Ir kopā ar jums gribu apstāties un pārdomāt pie tā, ko kā savu veidu argumentu Jēzus atklāja Nikodēmam. Un Jēzus saka šos vārdus tāpat kā Mozus, pacēla uz augšu čūsku, tā ir jābūt paaugstinātam cilvēka dēlam, lai katrs, kas tic, iemantotu mūžīgo dzīvi. Ir vērts atgriezties pie šī notikuma. Izraēļa tauta ir ceļā uz apsolīto zemi, tā ir novārgusi, tā ir teikt, ir vairāk kārt no jauna, riņķojas pa vienu to pašu vietu 40 gadu garumā, un tā nav nekāda cerība, kamēr tā netiks šķīstīta. Es vēl tūkstnesī cilvēkam naļīgā vietā, kur klaiņo nāve, kur cilvēks patiesībā neuzsko. Materiāli nevar vairs paļauties, bet tikai uz Dievu. Tieši tūkstnesis tiem, kas tic, kļūst par mūžīgās dzīves, pestīšanas un glābšanas vietu, par attīrīšanās vietu, par vietu, caur kuru ejot, mēs arī sasniedzām piepildījumu mūsu ceļa mērķi, apsolīto zemi, kunga augšām celšanās svētkus. Paradoksāli, ka tieši šādā situācijā, tūkstnešu skarbumā, cilvēkiem, kas jau tā ir, ugunīgu čūsku sadzelti, tiek piedāvāta zīme. Tā ir šī bronzas izveidotā čūska, kas nes nāvi. Un tieši šī zīme kļūst par dziedināšanas zīmi, kuras simbols tiek piepildīts Kristus personā. Interesanti, ka Mozus neiznīcina čūskas un neliec arī tā, lai tās tiktu sakostas, bet viņš, tā var teikt, paceļ vienu vara čūsku un iestiprina to pie koka. Un čūska, tad šis zemes dzīvnieks, kas jau cilvēces pirmsākumos ir saņemts,